iekšā kaut ko vecu, ne no rupora, bet varbūt, ka viņš arī bijis ruporā. Neizbēgami. Mūsu bērni un sievas, bet iespējams otrādi. Skums par salnām tramvajos, arī izdegušu laternu ielās. Neizbēgami. Vilcieniem uzvilksi melnas bikses, kā seši no rīta tevi ar pliku pakaļ. Neizbēgami pasauli uzkrāja parādus, iestāstot spožākos ceļus, kā nokļūt pie miera, nesasniecot kopmītņu, koridoru un pārgaismoto logu viņajā galā. Neizbēgami tu šaudīsies draugu istabiņās pa labi, pa kreisi. Neizbēgami tajās logi ar skatu uz ielu vai krūmiem pagalmā. Neizbēgami meklējam sētas, kuras pārkāpt vai ielūkoties. Neizbēgami par to rakstīs avīze. Viņam bija žigulis un vēsturē noteikta vieta. Tā nebija vēstures treknrakstā vai melnbaltā hronikā. Jā, viņš bija pašā epicentrā, vienā vietā, pašā rezervistu pirmajā rindā, otrās neuzmanības kodolā. Viņš kļuva par hronisku iztrūkumu visās sfērās. Kā elpu viņu vēl spēja vilkt tik niecīgā plaušu telpā? Tā dienas ir izvilktas, kā rāvējslēģis lietas sniegā, tik nepastāvīgas kā pērnās ziemas prognozes. Par tās iestāšanos kādam ceļā vai zem riteņiem šeit jāpiemin arī poga vecajā mēteļa kabatā. Tā ir vienīgā saikne, kas atgādina ordeņus, vakars vai rīts. Elpa ar atsāpinātāju smaržu vai kādu odekolonu saviebtu pusauģu seju trolejbusā. Viņš visās kataklizmās viņš sniegs epicentrisku nemieru, viņš sniegs aiz loga sāpēs un sprādzienus pasakās. Starp lietām viņam pirmo balvu atgādinājumu un pensija jau agri nesasniedzot vecumu. Viņam bija žiguls un vēsturē noslēptas dokumentācijas. Vienīgā projekcija tā ir vēstures starp atstāstiem un lepnumu, kamēr vien varēja. Es ceru, ka šito klusumu izgriezīs, tad tur būs filma vai garā. Nu tā, nu mēs šeit esam sanākuši un varbūt arī sametīsimies. Tad par samešanos viens stāstiņš. Sametāmies vienam vilcienam un vilkām. Vilkām vecos un nevarējām otram atstāt. Škodas pilnas, pilsētas vēns pievilktas, bet pilnai grāmatai neatlika. Zem trūpošiem tiltiem sametāmies, paši nezinot drošības pagrabos spoguļu logiem. Sametāmies aiz ceļiem un aiz krāgas sametāmies. Ķērām sodīt un zvērām acīm solījāmies cienīt. Sametāmies pingvīniem līkām mugurām. Paši pingvīni izrādījāmies uz galdiem kājām un sametāmies pilni. Sametāmies un ierēcām par pustakts toņu kompozīciju. Sametāmies bibliotekai un ogļa čūpai sametāmies. Sagarbinājām briketēm priekš krāsnes, sabiedriskajā transportā sametāmies biļetēm. Tīri tā, logiem sametāmies, tīriem, pavisam tīriem, ar neredzamām šķiedrām uz sāniem sametāmies, līdz rītam kāsī sametāmies. Man kaut kas no šī gada rupa var arī jānolas? Tas tā, lai visi zinātu, kā man
kā būs pēc manis, pēc manas lielīšanās. Par garu pazemes nopūta, nākuši un nākoši visi. Pats gan, pats gar, par garu mazāk prātoju, vairāk pīšļiem tikšot no tiem, kas tekalēs ar ap testamentu. Celiet, nesiet gunīgās rīklēs, celiet saslaukas, beriet krūkā un glāb, ne glābšanai, ne putekļu krāšanai. Līdziet, līdziet rotoras perošas putnus, līdziet par bargu naudu, līdziet okeānam nesiet, celiet, kaisiet, tikai ja gadās pie okeāna, nedobēs asars. Tad noslēdzošais tāds viens garš par monētām, par naudiņu, kādu no viņa tur viņa ir, un varbūt vēl kaut ko dziļāk. Netradicionāli orientēta monēta, pamesta gaisā, netradicionāli netiek lejā samīdīta, noķengāts, netradicionāli nogūlies ķengurs, visiem mīkstu aizskar, mēbeļu cīnītājiem, novēlījis Austrāliju pārāk nepieklājīgi, nepieklājīga, netradicionāli gara, katra karsta izbikšu vasara, tradicionāli skaistuma epicentriem ar iedegumu bikini zonā ir neciešama kraupainu mēnešu fonā. Tradicionāli no austrumiem bēgļu protesti, izlaidiet no rietumiem, lūdzu izlaidiet sapūdēto sieru dzirkstošā paradīzē, pie viena Parīzes ikonu namiem izgrieziet krustus, salieciet krustu šķērsu, kur pagadās, pa kājām sastumiet pilnas ielas. Tradicionāli pilnas ietves un ielas sprūst, hameleonu un varavīkšņu rotaļas ar riekstiem, tradicionāli ar melniem un sapņainiem pakļāvīgām svinteru tradīcijām. Tradicionāli patvaļīgiem aizskarošiem pieskārieniem, tradicionāli izraut vienu pēc otra liekos kadrus, netradicionāli orientētos un sulīgos ekshibicionēt un virināt. Uzdrukāt uz zem mēteļa uz triko un virināt un virpināt tradicionāli, tradicionāli čidināt, kad īsti sēti, īsti un patiesi zaļās zāles dīksti, kas pārakstījās, kā tradicionāli nepamanīt. Un tad likumos tos netradicionāli orientētos precedentos sakopēja netradicionāli uzgriezt dzirņu kotleti. Tradicionāli izlaist desas kā samurajiem pašiem uz galda, pašiem savu trītu asmeni. Tradicionāli mēli orientētu Venēras spogulī un Venēras kāsī tradicionāli izstādīt atspulgā. Tikai savā kaktā paklusēt netradicionāli. Avers un revers, tā pati monēta, tradicionāli uz otras puses, paklupusi. Paldies!